Re, viss ēters ir te! Mūsu kolēģi Ilze ir devusies uz Adeles teātri, tur rīta pirmizrāde nosaukuma Rotko. Labrīt, Ilze, stāsti vairāk! Ilze, vārds tev! Labrīt, iedvesmojoties no Marka Rotko darbiem, Dēles teātris savus apmeklētājus plāno aizvest pilnīgi jaunā teātra mākslas baudīšanas virsotnē. Vairāk par gaidāmo pirmizrādi pastāstīs Dēles teātra direktors Juris Žagars. Labrīt! Jā, labrīt! Jā, nu tātad plānota ļoti vērienīga izrāde. Pastāstiet, kāda ir izrādes galvenā tēma? Jā, nu tā uzreiz vienkārši galveno tēmu nevar pateikt, bet katrā ziņā inspirācija ir no Marka Rotko un stāsts ir par to, par kādām naudām var pārdot Marku Rotko un vai tas ir Marks Rotko un vai var pārdot viltojumu par tādu pašu naudu kā oriģināli un tā tālāk. Un teiksim, jūs varbūt uzreiz nepamanat šeit tā uzmetot acis kļūdu, bet šeit ir kļūda, tāpat arī izrādes nosaukumā Rotko ir neliela kļūda un mēs uzreiz nepamanam, kas ir viltots. Kas ir īsts, bet katrā ziņā tā nevar pateikt, par ko ir izrādes. Tikai var pateikt to, ka tas ir visu laiku visgrandiozākais Dailes teātra iestudējums. Tik daudz, cik ir investēts šajā iestudējumā, tik daudz, cik ir partneri, tik daudz, cik ir dažādi objekti. Šeit šobrīd mēs arī varam aplūkot ļoti vērienīgas dekorācijas. Nu jā, uz skatuves vienlaicīgi atrodas 12 aktieri, latviešu aktieri, poļu, ķīniešu aktieri. Uz skatuves atrodas tehniķi, 6 kino operatori, kameras, lielais milzīgais LED ekrāns un tā tālāk un tā tālāk. Nu, katrā ziņā tas ir vizuāli visu laiku, viss tāds jaudīgākais, iespaidīgākais, sarežģītākais, ārkārtīgi sarežģīts, jāsaka, ārkārtīgi skaļš, ārkārtīgi spilts. Iestudējums. Pieminējāt, ka tātad izrāde veido starptautiska komanda. Kādu pieredzi guvāt tieši jūs un Latvijas aktieri? Tā galvenā pieredze ir tā, ka mēs varam šādus projektus realizēt. Mēs varam to pavilkt. Mums ir pietiekamas prasmes, pietiekamas zināšanas, pietiekamas spējas komunicēt. Protams, ka bez Polijas puses finansējuma tik dārgu projektu nav iespējams realizēt. Latvijā tas nekad neatpirksies, bet mums ir poļu partneri, kas finansē nu, gandrīz 50% no iestudējuma un tā ir. Protams, nu, viss notiek angliski un tas Babilonas Bābels tornis, kas šeit skan visas iespējamās valodas vācu, angļu, franču, ķīniešu, poļu, krievu, latviešu. Tas, protams, ir ārkārtīgi interesanti vērot, kā teātrī tas viss notiek, bet mēs tiekam ļoti labi galā un tas ir pierādījums arī teātra tīri pragmatiski tehniskajām spējām realizēt sarežģītus projektus. Jūs pieminējāt, ka tātad izrāde aizskar tēmas un arī jautājums par to, kas ir oriģināls, kas ir viltojums, kas varbūt pat daļēji šobrīd sasaucas ar to informatīvo lauku tieši ziņu viedoklī, kas ir paties, kas ir viltus un dzīve virtuālajā tātad vidē. Uz kādām pārdomām šī izrāde aicina jūs? Jā, tas ir ārkārtīgi interesanti, ka izrāde parasti piedzimst pēdējās divās nedēļās. Tik ilgs mēģinājuma periods nevienā izrādē nav bijis. Mēs mēģinājām 3 mēnešus. Bet piedzimst izrāde pēdējās divās nedēļās, tieši tad, kad sākās karš. Un interesanti, kā kara, teiksim, notikumi, sajūtas un atmosfēra, kā tas viss ietekmē šīs pirmizrādes, teiksim, kaut kādu pēdējo stādiju. Un pilnīgi noteikti šeit būs atspulks, šeit ir zīmoks. Protams, ka ne jau tiešā veidā, bet kaut kā atmosfēriski par to, kas tad ir īsts un kas ir fakes un kam mēs varam noticēt un kam mēs nekādīgi nevaram noticēt un kā to, kam mēs nevaram noticēt, var pārdot ārkārtīgi lielu naudu un kas ir vispār nauda šodienas pasaulē, cik ārkārtīgs spēks un kā, ko nozīmē 160 miljonu par vienu gleznu un ko nozīmē 100 miljonu par viltotu gleznu un kāpēc. Un visi šie jautājumi, protams, kaut kā korelē ar šīs dienas situāciju, ka kas ir īsts, kam mēs ticam, kam mēs nevaram noticēt, tiešām tā ir, ne tā nenotiks un tā notiek. Un viss šīs sajūtas, protams, kaut kādā mērā arī reflektēs izrādē ne tiešā veidā,
ne dramaturģiski, bet sajūtu ziņā pilnīgi noteikti. Izrādē, protams, tātad varēs vērot šīs te iespaidīgās gan dekorācijas, tāpat arī dažādi tehniskie risinājumi. Bet kā jums šķiet, cik atsaucīga ir Latvijas publika uz šādu te jaunu risinājumu ieviešanu teātra mākslā? Es domāju, tikmēr, kamēr publikai ir interesanti, tikmēr, kamēr tas ir varens šovs, es tieši tā arī to nosaukšu. Tikmēr tas, protams, strādā. Svarīgi ir, lai nolasītos arī stāsts. Es esmu pārliecināts, ka stāsts nolasīsies, bet mēs Dailes teātrī mums tomēr jārēķinās ar to, ka mums ir šī milzīgā skatu un šī lielā zāle. Nu, mēs nevaram knapināties ar maziem iestudējumiem. Nu, ja mēs kaut ko daram, tad tam ir jābūt jaudīgam, vērienīgam, lielam, vizuāli ļoti efektīgam, tā kā ir mūsu smiļģis, tā kā ir degunradži un pierādījums tam, ka cilvēkiem tieši to arī gribās ir tas, ka viņi pērk biļetes uz šādām nopietnām izrādēm, kas ir gan degunradži, gan smiļģi, un tāpēc es esmu pārliecināts, ka arī Rotko būs labi pirkt. Izrādē būs vērojami gan Latvijā Dailes teātrī, tāpat arī Polijas teātrī, ko tikai jāpiebilst, lai laba pirmizrāde, kas gaidāma jau rīt, un tā tik turpināt. Paldies.